Re, viss ēters ir te! Par Rīgas mēru šodien ievēlēts Mārtiņš Staķis. Pirmajā jaunās Rīgas domas sēdē par Staķi nobalsoja 46 no 60 domas deputātiem. Tādējādi Staķi mēra amatā ir atbalstījuši ne tikai viņa vadītās tā sauktās pārmaiņu koalīcijas biedri, bet arī daļa opozīcijā esošo domnieku. Un vairāk no Rīgas domas ziņos man kolēģi Odita Krenberga. Odita, esi sveicināta un vārds šurīt tev. Jā, sveika, Sandra un skatītāji. Esam šobrīd Rīgas domē, turpinās sēdi jau par to, kā tiks sadalīti vadošie amati Rīgas domē. Ir zināms, ka jaunajam Rīgas mēram būs trīs vietnieki, lai katrai koalīcijas frakcijai būtu pa vienam. Un tad mēram un viņa trīs vicemēriem kopā būs 11 padomnieki, bet par to vēl tikai būs debates, taču pats galvenais notikums, protams, bija Rīgas mēra ievēlēšana, un par to tagad skatāmies video. Mārtiņš Staķis bija vienīgais kandidāts, ko domnieki izvirzīja mēramatam. Tas tika pamatots ar lielo atbalstu, ko viņš ir saņēmis no rīdziniekiem un arī no savas partijas un koalīcijas biedriem. Es redzu tavās acīs joprojām to pašu darīt gribu mirdzošās acīs. Tādu pašu, kādu mēs satikāmies apmēram janvārī, ka vienojāmies, ka mēs iesim strādāt kopā, lai vestu pārmaiņas Rīgā. Un tici man par acīm. Es kaut ko saprotu. Rīga vairs nebūs pāris cilvēku un viņu vasaļu karaļu valsts. Diemžēl šādas saimniekošanas sakas mēs redzam un turpinām ar tām sadzīvot. Iepriekšējā vadība Rīgas vara bija izdevīga dažiem tai pietuvinātajiem, kamēr pāriem rīdziniekiem nācās sadzīvot ar pussabrukušiem tiltiem, regulāriem ziņu sižetiem par kārtējiem korupcijas skandāliem pašvaldībā. Nosiltināt 500 mājas, uzcelt 4000 jaunos dzīvokļu un investēt un piesaistīt galvaspilsētai vismaz 350 miljonus eiro. Es ļoti ceru, ka šajos jautājumos koalīcija spēs pilnībā atskaitīties savu vēlētāju priekšā un nodemonstrēt spēju atbildēt par saimnes solījumiem. Staķa kungam no vienas puses būs ārkārtīgi viegli strādāt, jo lai kā viņš strādātu, sliktāk, kā strādāja līdz šim, strādāt nav iespējams. Taču no otras puses Staķa kungam būs ļoti grūti strādāt, jo tās gaidas pēc pārmaiņām Rīgā ir milzīgas. Un viņas ir nesalīdzināmi lielākas par reālajām iespējām. Jā, un uzreiz jau pēc ievēlēšanas jaunais Rīgas mērs nofotografējās kopā ar visiem pārējiem šī jaunā sasaukuma domas deputātiem pie Rācina Mēkas. Pēc tam arī Mārtiņš Staķis devās uz savu kabinetu, tagad jau kā oficiāls Rīgas mērs. Un savu pirmo sanāksmi viņš sasauca saistībā ar Covid situāciju Rīgā, bet arī pie Rīgas domas šeit ārpusē bija viens neliels notikums, tur daži cilvēki bija sanākuši, lai pievērstu jaunā mēra uzmanību tieši trūcīgākās rīdznieku daļas stāvoklim. Tagad šeit turpinās vēl domē arī sēde, un visticamāk tik ātri nebeigsies, jo opozīcija diezgan spēcīgi torpedē amatu sadalījumu šeit. Sandra. Odita, paldies, tik tālu tieši raidē no Rācnama un, protams, sekosim jaunākām ziņām.